Tad tās zvaigžņotās debesis varējām tikai dažas naktis izmantot, lai iemācītos kādus dienvidu puslodes zvaigznājus. Jo, protams, Austrālija, kas ir gandrīz otrā pusē zemeslodē nekā Latvija, tad tur ir pavisam citi zvaigznāji redzami. Un es biju paņēmis līdzi šādu grāmatiņu, Stars and Planets, kur ir visi zvaigznāji redzami, attēlots visi 88. Un atkarībā pa mēnešiem, tātad mēs braucām novembrī, tad es uzšķīru novembri un paskatījos, kas ir redzams. Sākumā teorētiski izskatījām, kam būtu jābūt redzamam, un tad pirmā nakts, kad arī bijām prom no pilsētas gaismām, izejot ārā un paskatoties debesīs, bija ļoti savāda sajūta, ka pa ilgiem laikiem atkal bija tā, ka es nepazinu nevienu zvaigznāju skatoties debesīs. Un pilnīgi tā aina bija tik netipiska, jo tos zvaigznājus, ko Latvijā var redzēt, tos jau cik gadus, tas jau esmu jau atskatījies, bet Austrālijā tā aina ir pavisam citāda. Un arī tie zvaigznāji, kas ir redzami, kas ir daži no ziemeļu puslodes, tie visi ir ar kājām gaisā. Un tad, lai saprastu vispār, kā orientēties, tad es darīju tā, es paņēmu zvaigžņu karti un skatījos šitā. Tāpēc, ka, ja skatās tā, tad, piemēram, Pegasus ir ar kājām gaisā. Un vispārējie rudens zvaigznāji, jo Latvijā rudens, Austrālijā pavasars, bet, nu, tie paši zvaigznāji ir redzami. Piemēram, Skorpions un Strēlnieks, tie jau bija rietumu pusē redzami un rietēja, bet Strēlnieku tiešām pirmo reizi ieraudzīju pilnībā un nekad nebiju tādu redzējis, jo Latvijā jau Strēlnieks ļoti zemi pie horizonta. Pārējie zvaigznāji, ko mēs apskatījām, dienvidu vainaks, dienvidu trīstūris, dienvidu hidra, dienvidu zivs, dienvidu krusts, visi dienvidu zvaigznāji. Dienvidu krusts, kas ir tāds populārākais zvaigznājs dienvidu puslodē, bija salīdzinoši neizdevīgā stāvoklī, tas bija zem pie horizonta un jau taisījās rietēt, kad mēs vakarā sākām novērojumus. Un pēc dienvidu krusta un arī Centaura divām spožākajām zvaigznēm varēja noteikt debesu dienvidu polu, ko arī mēs mēģinājām noteikt un atradām arī vēl daudz citu zvaigznājus no dienvidu puslodes. Bet droši vien es nesaukšu visus, jo tāpat jau droši vien reti, kurš zina, jo Latvijā tie nav redzami. Ļoti savādi bija novērot tādu zvaigznājus kā Valis, dienvidu zivs, praktiski zenītā. Dienvidu zivs spožākā zvaigzne Latvijā sasniedz 3 grādoņķisku augstumu augšējā kulminācijā. Austrālijā tā bija jau gandrīz virs galvas. Un tas pats ar Orionu. Un arī Orions bija ar kājām gaisā. Viņiem pat Austrāļiem esot tie zvaigznāji nedaudz citos nosaukumos. Piemēram, mēs bijām Sidnejā uz planetāriju aizgājuši, un tur mums pastāstīja, ka Orionu saucot par airētāju vai kaut kādu laivu, jā, tur kaut kādi divi brāļi, kas sēž laivā un airējās, jā, kaut kas tāds bija, pavisam citādi, jo viss tur ir kājām gaisā, un tad arī tās teikas ir citādas. Lūk, tad arī bija interesanti novērot Eridānu debesu upi, kas Latvijā ir redzama tikai daļēji, un Austrālijā varēja redzēt Eridānu talpu, kas ir ļoti spoža zvaigzne, un arī vienā bildē būs redzama. Un, protams, planētas. Austrālijā, esot tuvāk ekvatoram, ir tāda situācija, ka visas zvaigznes austrumu pusē lec un gandrīz taisnā, tad, ja tur būtu austrumu, tad gandrīz vertikāli nāk uz augšu, un tas pats ir arī ar sauli. Tā kā tas bija ļoti nepierasti. Un tas nozīmē arī to, ka planētas, piemēram, Jupiters, naktī pirms aptumsuma, kad mēs sēdējām okeāna krastā, tad Jupiters kāp arvien augstāk un arī bija gandrīz tieši virs galvas. Tāda situācija, kādu Latvijā nekad nevar piedzīvot. Bija arī daži meteori, novērojām, tajā laikā bija aktīva Taurīdu meteoru pulsma. Un šķiet arī tie bija meteori, kas nāca no Vēža zvaigznāja. Lūk, ļoti interesants skats bija uz Magelāna mākoņiem, mūsu galaktikas pavadoņu galaktikām, kuras Latvijā nevar redzēt. Bija tāds iespējas, kā debesīs būtu viens mākonis, kas nekustās ne no vietas. Tā kā Latvijā, kad ir vietām apmācies, jā, vietām ir mākoņi, un tās pats mākoņas tur tikai nekustējās un patiesībā sastāv no zvaigznēm. Lūk, nu un tad tas, laikam, viss, ko gribēju stāstīt, tagad jāparāda fotogrāfijas. Tagad varētu izslēgt gaismu. Lūk, tāda izskatās
zvaigžņotā debesis neilgu laiku pēc saulrieta. Ja Latvijā ir tā, ka saule riet slīpi un pēc saulrieta mums vēl stundu vai divas vēl ir krēsla, tad Austrālijā ļoti strauji, burtiski pusstundas vai 40 minūšu laikā jau iestājas melna nakts un jau var visu zvaigznājus saskatīt. Šeit es pat tagad tā uzreiz nevaru pateikt, kas ir šīs divas spožās zvaigznes. Varbūt tās ir tās Centaura Alfa un Beta. Ja? Tad dienvidu krusts laikam... Jā, nu te ir tā, protams, ka koki priekšā un tad grūtāk ir saprast. Un tas dienvidu krusts ar vienu rietēja. Tā pārskat. Lūk. Jā. Tagad jau es vairs jau esmu aizmirsis, kā te orientēties, jā, bet tātad, vai šeit ir redzams dienvidu krusts? Man šķiet, ka nav, ka dienvidu krusts jau ir... Jā, dienvidu krusts jau ir norietējis, vai arī šīs divas zvaigznes varētu būt no dienvidu krusta, jā, un tad tas princips, kā atrast debes dienvidu polu, kas atrodas oktanta zvaigznājā, ir savienot dienvidu krusta, divas zvaigznes, kas atrodas garākajā krusta daļā un vilkt iedomātu līniju uz augšu. Un tad šeit ir Centaura Alfa un Beta un savienojot šīs divas zvaigznes un velkot vidus perpendikulu šādā virzienā uz augšu. Un tur, kur šī te līnija krustojas ar šo līniju, kas nāk no dienvidu krusta, aptuveni šajā vietā arī atrodas debes dienvidu pols. Un debes dienvidu polam arī salīdzinoši tuvi ir abi Magelāna mākoņi. Man šķiet, ka šis ir mazais Magelāna mākonis, kas varētu būt. Tur tālāk būs arī lielais. Jā, šeit pašā stūrītī lielais un mazais. Šeit ir skats uz rietumiem, un te var redzēt ļoti labi mūsu galaktiku. Un tā kā rietuma pusē tieši bija Strelnieka zvaigznājs, tad Strelnieka zvaigznāja atrodas mūsu galaktikas centrs, tad šis apgabals arī bija ļoti spošs. Latvijā neesmu redzējis nekad tik spožu piena ceļu. Nu, lūk, un šeit ir lielais Magelāna mākonis. Ļoti spošs izskatījās. Jā, nu, un šī, man šķiet, arī ir tā Eridānas alfa. Jā, Ahernārs viņai bija nosaukums. Pārējo zvaigznājus, nu tā, tad ir jāņem zvaigžņu karti, es jau vairs neatceros, jo tās tiešām bija dažas naktis, kad mēs varējām novērot. Nu, lūk, un šeit skats uz rietumu pusi, šeit var ļoti labi redzēt Strelnieka zvaigznāju, kur mēs atpazinām kā tādu apgāstu teikanniņu. Šeit ir divas zvaigznes teikannes pamatne, šeit ir rokturītis teikannai un šeit ir vāciņš. Lūk, tāda teikanniņa, tas ir Strelnieka zvaigznājus. Un šeit Strelnieka zvaigznājā atrodas mūsu galaktikas centrs, kurš izskatījās īpaši spoši. Un ļoti labi var redzēt arī šos tumšos miglājus, tumšos gāzu veidojumus mūsu galaktikā. Lūk. Šeit laikam kaut kāds pavadonis ir gājis. Meteors tas laikam nav, bet meteors arī mēs redzējām. Nu, lūk, šeit jau ir citā naktī. Tas jau ir tuksnesī. Un, protams, debesis ļoti tumša, jo nekādas gaismas netraucēja. Mēnesis arī vēl nebija uzlēcis. Ja būtu mēnesis, tad mēs neredzētu, bet nu, mēnesis jau bija ceļā uz sauli. Un tātad uz jaunmēnesis fāzi, tad galaktikas centrs. Un te brauca garā mašīna un izgaismoja kokus un krūmus, kas tur auga. Lūk, arī šis ir skats uz Magelāna mākoni. Lielo Magelāna mākoni, tas ir Ahernārs, Eridānas alfa. Un te vēl kaut kādas zvaigžņu kopas arī redzamas. Nu, šī ir mūsu teltis, mašīnas vieta, kur nakšņojām. Un var redzēt, ka šeit šis ir skats uz austrumiem. Šeit Orionas zvaigznājas lien ārā. Šis ir Rīgels, Betelgeiz ir vēl zem horizonta, šeit ir Oriona josta. Un Oriona miglājas. Un tas Orions arī nāktu šādi, gandrīz vertikāli uz augšu. Ļoti interesanti, ka esot dienvidu puslodē, visi spīdekļi lec austrumu pusē un kulminē ziemeļos un noriet rietumos. Latvijā ir pretēji, lec austrumos un kulminē dienvidos.
Un pēc, arī saules ceļš pie debesis ir citāds, un tas reizēm nojauca to virzienu, kā orientēties, jo pierastas, ka Latvijā saule vienmēr dienvidos kulminē. Lūk, šeit ir vēršas zvaigznājas redzams un zvaigžņu kopas ietiņš. Jā. Vairs es tā nevaru uzreiz ko īpaši saskatīt. Jā. Tas ir arī viss no nakts bildēm. Tālāk tad varam pāriet pie aptumsuma. Nofotografēju arī mēnesi, bet aizmirsu ielikt fotogrāfiju. Mēnesi arī ar kājām gaisā visas jūras un veidojumu uz mēnesi, viss ir kājām gaisā. Un ja mēs gribētu dienvidu puslodē noteikt mēnesi augošu vai dilstošu, tad savienojot ragus un izveidojot P, kas ir pieaugošs vai D, kas ir dilstošs, tad sanākt aplam. Tad ir jāvadās pēc principa, ka vakarā vienmēr ir redzams augošs mēnesis un no rīta vienmēr ir dilstošs redzams. Tā. Kā var iziet šeit? Tā. Nu, un tagad saules aptums un rīts. Te būs vairākas fotogrāfijas, es ātri skriešu pāri. Mums bija speciāli norobežota teritorija Latvijas universitātei. Un mums tur neviens netraucēja, varējām novietot savu tehniku. Nu, un šis ir skats uz okeānā, saulēkts. Saule lec 5:30 apmēram, un aptumsums sākās 10 minūtes pēc saulēkta. Saule gan iegāja mākoņos, un aptumsums sākumu mēs neredzējām. Šeit es mēģinu caur filtru fotografēt, bet joprojām mākoņi priekšā. Un pagāja apmēram pusstunda, līdz mēs ieraudzījām pirmo saules attēlu. Un mēnesis jau bija diezgan daudz aizsedz sauli. Joprojām mākoņi. Dažos brīžos debesis pavērās, un tad arī mēģināja fotografēt. Tāpēc tās fotogrāfijas nav arī pārāk kvalitatīvas, jo bija grūti tieši to apgaismojumu dabūt, lai nav pārgaismots, jo tie mākoņi pārvietojās visu laiku. Nu, tā, pamazām mēnesis virzās virsū, un te jau pavisam maza daļa no saules palikusi. Un šī ir arī pēdējā fotogrāfija, ko izdevās iegūt pirms pilnās fāzes. Pēc tam apmācās uz kādu brīdi, un tad jau tikai tajā brīdī izdevās nofotografēt, kad mākoņos atkal parādījās sprauga, un bija redzama aptumšotā saule. Šeit vēl var ieskatās, var redzēt protuberants uzliesmojumu uz saules un saules vainags. Nu, dažādos režīmos fotografē, jo ilgāk fotografē, ja ir ilgāka ekspozīcija, tad var labāk vainagu saskatīt. Tad viņš izgaismojās, bet ja grib to struktūru saskatīt, tad vajag mazāk ekspozīciju. Un tajā brīdī, kad parādījās dimanta gredzens, tas pirmais moments, kad saules stars izspīdis tad mēnesis kalnu ielējām, tad man pārgaismojās šī fotogrāfija, nekas nesanāca. Un tad jau uzreiz bija jāliek filtrs virsū, un tad ļoti strauji tas viss notika. Un te burtiski minūte vai pusotras ir pagājis, un jau tāda svītriņa jau no saules redzam. Lūk. Un apmēram 20 minūtes pēc pilnās fāzes debesis pilnībā noskaidrojās tajā apgabalā, kur bija saule, un tagad jau izdevās iegūt kvalitatīvas fotogrāfijas. Var redzēt arī, ka mēnesis virsma ir nelīdzena, vai arī tas ir kaut kāds atmosfēras efekts, ka tur tādi nedaudz tādi nelīdzenumi. Var saskatīt arī saules plankumus. Tad būs kādā bildē tuvāk. Nu, piemēram, šeit ir viens saules plankums. Šeit ir viens plankums. Un te jau pašas beigas. Visam mazs robežs palicis. Šādi izskatījās mūsu novērojuma vieta. Okeāna krastā. Rezervēts Latvijas universitātei.
mums pievienojās arī vēl divi latvieši, kuri ceļoja arī apkārt pa Austrāliju, un tad mēs satikāmies tikai Kērncā. Un šis ir skats, kā mēs novērojam aptumsumu sākumu. Jo tas nebija redzams debesīs, tad varēja vismaz izmantojot datorprogrammu paskatīties. Lūk, aptumsuma brilles. Un mūsu kompānijai visiem bija zaļa krekliņa ar mūsu braucienu logo pilsētām un mājaslapu, kurā ir atrodama arī sīkāka informācija. Šī fotogrāfija ir neilgi pēc pilnās fāzes. Nu, mēs visi, protams, priecīgi, jo izdevās novērot. Nu, dažiem, kuriem nepaveicās nofotografēt, nebija tik priecīgi. Lūk. Varu parādīt šajā fotogrāfijā, cik ļoti vienkārši ir uztaisīt saules filtru fotoaparātam. Paņēmu tolietas papīru, kartonu, to cilindrisko nogriezu pusīti un uzlīmēju saules filtru virsū. Ļoti vienkārši. Daļajās fāzes laikā bija redzamas tādas sirpveida ēnas, ko meta koku lapas. Un tad, kad jau pavisam noskaidrojās, tad arī mēs pieslēdzām teleskopu un projicējām saules attēlu, lai piesaistītu arī apkārtējo uzmanību. Un tad, protams, bija cilvēki, kuriem pašiem nebija teleskopu līdzi un varbūt kādam arī nebija aptums un brilles, tad vismaz varēja šādā veidā paskatīties uz sauli. Lūk. Tas arī viss.